Pateicoties Pētera Avena fonda paaudze dāvinājumam, Madonas slimnīcas dzemdību nodaļa saņēmusi jaunu jaundzimušo intensīvās aprūpes sistēmu un ierīci mazuļu dzirdes pārbaudē. Šis ir jau piektais gads, kopš īstenojot vienu no savas darbības mērķiem – atbalstu bērnu veselības aizsardzībai, fonds atbalstīs madoniešus palīdzot izveidot baby box, uzdāvinot dzemdību galdu un vairākas medicīniskās iekārtas. Šajā dāvinājumā ir jaundzimušo reanimācijas galds, CPAP aparāts, kas ir aparāts bērniem ar elpošanas traucējumiem, lai atjaunot normālu elpošanas ritmu, lai palīdzētu izvadīt ogskābo gāzi no organisma, un klāt vēl ir jauns otoakustiskās emisijas aparāts, jeb saucamais dzirdes aparāts. Ierīce jaundzimušo dzirdes pārbaudē pielieto otoakustiskās emisijas metodi, ar kuru tiek pētīta iekšējā auss funkcionēšana. Ar tās palīdzību varēs konstatēt bojājumu auss gliemezī, anatomiskas auss izmaiņas vai vidusausī sakrājušos šķidrumus, un nepieciešamības gadījumā nekavējoties rīkoties. Daudz vieglāk strādāt, gan māsiņai, gan ārstiem, gan mums vecmātēm ir drošības sajūta pirmkārt, un, protams, kad arī vecākiem. Drošāk par savu bērniņu. Jaunā intensīvās aprūpes sistēma, kas papildus aprīkot ar neinvazīvu elpošanas atbalsta aparatūru, tiek pielietota brīžos, kad jaundzimušajiem konstatēta elpošanas traucējumi. Savukārt galds, kas ir aprīkots ar sildītāju, stabilizēs jaundzimušā stāvokli tūlīt pēc dzimšanas. Kā uzsver mediķi, jaunā intensīvās aprūpes sistēma spēs palīdzēt gan iznēsātajiem zīdēņiem, gan kritiski slimiem mazuļiem reanimācijā. Jaunais galds ir pārvietots uz operācijas zāli, varētu saņemt to bērniņu sasildīt, lai tur būtu gaismā, blakus ir skābeklis atsūkšanas visas iespējas, lai bērnu var adekvāti izvērtēt un tad transportēt tālāk uz dzemdību nodeļu. Dzemdību nodeļa pērn tika atjaunota, tajā ierīkota dzemdību zāle ir aprīkojama ūdens dzemdībām, jaundzimušo palāta un labierīcības cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tolaik Pētera Avena fonds paaudze slimnīcai uzdāvināja ultrasonogrāfijas iekārtu, ar kuru iespējams agrīni atklāt sirdskaitas jaundzimušajiem. Mēs sastopamies ar to, ka tās slimības aizvien biežāk atrod jau grūtniecības laikā un bieži arī pēc tam nezin kāpēc, kādu nezinām iemeslu dēļ, arī dzemdību laikā ir sarežģījumi. Un to sarežģījumu šķiet, ka ir vairāk. Un līdz ar to tā aparatūra ir nepieciešama. Lai arī ikdienā šeit tiek pieņemtas fizioloģiskas dzemdības sarežģījumi un komplikācijas var gadīties vienmēr. Tad ļoti ātri strādā mūsu slimnīcas anesteziologi, ļoti, ļoti profesionāli strādā, protams, uzreiz tajā mirklī palīdz ginekologs, bērnu ārsts, anesteziologs. Īpaši komplicētās situācijās jaundzimušie tiek transportēti uz prenatālās aprūpes nodaļām Rīgā vai Valmierā. Pērn no teju 300 Madonā dzimušajiem bērniņiem septiņiem bija nepieciešama šāda palīdzība. Arī šogad mediķiem nācies glābt jau vairāku jaundzimušo dzīvības. Nu, nekad jau nevar zināt. Varbūt gads, ka varbūt viens, divi ir, un varbūt nedēļa kā šī pēdējā, ka trīs bērniņiem ir vajadzīgs šis aparāts, šī palīdzība. Labāk, lai nav tādu bērniņu, kam vajag palīdzību, lai ir aparatūra, mēs zinām, ka varam palīdzēt, bet lai dzimst veseli bērni, lai viņi nebūtu jāpielieto, tas būtu pats labākais. Kā uzsver mediķi ārstu, galvenā prioritāte ir laicīga slimības diagnoze un efektīva ārstēšana, kur viena no profesionalitātes sastāvdaļām ir mūsdienīgas aparatūras pielietojums. Pateicoties Pētera Avena fonda dāvinājumam, Madonā tiks uzlabota ārstu darba ikdiena, bet galvenais tiks sniegta efektīva ārstēšana mūsu vismazākajiem pacientiem.